Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. Sarkana balts sarkanas Mārtiņa rozes, ja pretīm sarkanām tulpēm un neļķēm. Daugavas labais un Daugavas kreisais krasts. Katram savi varoņi un katram savi svētki. Vienaldzīgo nav. Bet vai tiešām katram savi? Mani sauc Ēvalds Dukuls un sveicināti būri, vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Un šoreiz par to, ko mēs svinam un kāpēc. Mainījušās pauzes, bet cilvēkus šajos pasākumos kļūst tikai vairāk. Kāpēc joprojām 9. nevis 8. maijā atzīmējam otrā pasaules kara beigas un kāpēc 16. marts joprojām ir kā karsts kartupelis politiskajā dienas kārtībā? Ko pieminēt ir pareizi un ko atcerēties nē? Šodien meklēsim kopsaucējus un centīsimies iedomāties, kā šie datumi izskatītos Latvijā, ja tos neizmantotu politiskiem nolūkiem. Šīs reizes tēma – ko svinam? Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībnieki, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Un savu pārliecību aizstāvēs. Vienā pusē Elizabete Krivcova, juriste, vēl nesen arī politiķe un aktīva 9. maija pasākuma rīkotāja un atbalstītāja. Sveicināti! Labdien! Un otrā pusē mums ir Edgars Kristaps Rupēks, Nacionālās apvienības jauniešu organizācijas valdes loceklis. Sveicināti! Labdien! Paldies, ka piekritāt būt būri un paust savu viedokli. Bet jūsu viedokļiem sekos līdzi vēl 9 mūsu izraudzīti neatkarīgi novērotāji, kas klausīsies jūsu teiktajos argumentos un raidījumā gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais ietekmēs viņu viedokli un varbūt kāds arī savu pārliecību mainīs. Un tāpēc jautājums jums, vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki. Jūsu viedoklis, vai 16. marts un 9. maijs tiek apzināti konfrontēti politiskiem mērķiem? Balsojam! Paldies par balsojumu! Bet pirms mēs parādām rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Mairita, jūs nobalsojāt, ka nē, ka šie datumi netiek apzināti konfrontēti politiskiem mērķiem. Kāds ir jūsu arguments? Man īstenībā ir salīdzinoši neitrāls viedokļi, bet es izvēlējos teikt nē, vairāk kā jā. Jo manu dzīvi tas nekādā veidā nekad nav ietekmējis, un tā kā mēs dzīvojam demokrātiskā valstī, mums visiem iespēja svinēt to, ko mēs vēlamies svinēt. Protams, ka man varbūt personas, kas vairāk nepatīk kā patīk, bet man ir jāatgādina sev, ka mēs tāpēc esam citādāk auguši, citādākās vidēs, un varbūt ar citādākiem uzskatiem arī par vēstures gaitu, kas mums ir ieaudzināts. Līdz ar to man pats par sevi ļoti maz komentārs. Es neesmu nekad iedzinājušies šajos svētkos, ja tas ir mani dzīve nekādā veidā nesaista, bet ja tas kādu citu dzīvi saista, viņš to vēlas darīt, tad ir mūsu kaut kāds politisks mērķis, tā ir katra cilvēka brīva izvēle. Paldies par viedokli un savukārt Renāri, jūs atbildējāt, ka jā, šie datumi tiek izmantoti politiskiem mērķiem. Kāpēc?
Manuprāt, tas ir politiskās propagandas viens no ieročiem un ieročiem instrumentiem. Un šie datumi, viņi tiek konfrontēti apzināti no dažādiem politiskiem spēkiem. Paldies par jūsu viedokli. Būs arī interesanti pavērot, vai dalībnieki spēs jūsu pārliecību mainīt. Bet pat laban, 8 cilvēki uzskata, ka jā, 16. marts un 9. maijs tiek apzināti konfrontēti politiskiem mērķiem. Un viens cilvēks uzskata, ka nē. Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Pirmā raunda fokusā – 9. maijs. Diena, kad daļa Latvijas sabiedrības atzīmē otrā pasaules kara beigas. Tāpēc vēršos pie Elizabetes. Kāpēc vispār Latvijā jāatzīmē 9. maijs, ja mēs zinām pretrunīgo attieksmi pret šo dienu? To, ka tā arī saistās ar okupāciju. Jā, es gribu pateikt, ka 9. maijs, tāpat kā 8. maijs, nav saistīti tieši veidā ar okupāciju. Un te mums ir sava loģika, kāpēc mēs to svinam. Un tā, tik tiešām otra pasaules kara beigas ir svinīgs moments visai Eiropai. Un mēs 8. maijā mēs vairāk pieminam kritušos, bet 9. maijā mēs svinam dzīvību, mēs svinam uzvaru, būtībā dzīves uzvaru par nāvi. Un jā, kāpēc viņš varbūt ne visiem patīk? Nē, es to negribu, pat negribu to stāstīt. Es gribu stāstīt, kāpēc tas var patikt arī maniem oponentiem un citiem, ja mēs domājam plašāk. Ja mēs domājam plašāk par to, ka tas bija ļoti svarīga diena visas pasaules vēsture, Eiropas vēsture, un nepavelti tieši 9. maija ir Eiropas diena. Jo Eiropa ir sākusies pēc šī kara, lai šīs kars neatkārtotos, lai cilvēki dzīvotu mierā un pārticībā. Un līdz ar to, ja mēs gan 8. māju svinam, gan 9. māju svinam visa Latvijas sabiedrība, tad šeit nav nekā 9. maijs, kā mūsu tā uzvaras diena. Viņa arī labi iedaras šajā kopīgajā kontekstā un nav par ko apvainoties. Jūs personīgi dodaties 8. maijā nolikt ziedus? Jā. Es arī dodos nolikt ziedus. Jā, un sakiet, ka pēc tad 9. maijā jārīko tādi lieli koncerti? Jo tie ir svētki, jā, tā tradīcija ir izveidojusies tā, ka svinot dzīves uzvaru par nāvi, jā, cilvēki dzied dziesmas, un, manuprāt, tā ir normālā svētku sastāvdaļa, ja tā ir laba diena, ja tie ir svētki. Un, manuprāt, daudziem cilvēkiem 9. maijs, kā uzvaru pār nāvi, nozīmē gadiem ilgu teroru, deportācijas, izjauktas ģimenes, izjauktas dzimtas. Nu, tikpat 9. maijs kā Eiropas diena arī neko labu Latvijai nav nesusi. Bet tā nesusi bet, daudz labas. Ja Eiropas svētības ir par demokrātiju, par līdztiesību, un ja mēs zinām Eiropas dienu kā teiksim, tādu skatu nākotnē, un tad teiksim, 9. maijs kā piemēram tā saucamā uzvaras diena, nu, piedodiet man, kā tas nāks, ka teiksim, šie atbrīvotāji saucamie atbrīvo mūs no šī te nacistiskā jūga, protams, un tajā pašā jā. Laikā neatbrīvojas no mūsu zemes paši. Tad jautājums, vai tā neskaidās par okupāciju, vai 9. maijs nav drīzāk kā okupācija, nevis kā atbrīvošanas spēja. Nu, tikpat labi. Jūs cerojat par to, ka Trešā Reiha karaspēks ir zaudējis šajā kara? Nē, es nesēroju. Es turpretim priecājos, jo gan Trešā Reiha režīms, gan komunistiskais režīms savā starpā neko neatšķirās. Un jā, bet divi bija ļauni, represīvi režīmi. Šeit drīzāk ir runa par mūsu kā neatkarīgas valsts būtību, kā neatkarīgas Latvijas ar neatkarību kultūru un tautas vērtībām. Un kā, teiksim, mēs kā tauta, ja, nu, kā mēs varam, teiksim, svinēt šo te... Nu... Tāpēc, ka mēs esam Eiropas sastāvdaļa, un tāpēc, ka otrais pasaules karš bija pagrieziena punkts arī Eiropas izpratne, arī izpratne par cilvēktiesībām. Tieši pēc tam cilvēktiesības kļuva pārāki par valsts suverenitāti un dažreiz bet pat otrē grāvi esam iegriezusi. Vai, sakiet lūdzu, vai Francijā piemin 9. maiju, kā uzvar par otro pasaules karu. Vai viņi, teiksim, staigā ar šita Georga lenti, vai viņiem ir protams, viņiem ir cita tradīcija, bet viņi redzēt, bet Eiropa, vienādas vērtības, mēs arī esam Eiropa. Nē, nu, Francijas metropolitēna ir Stalingrāda stacija, un arī nekas, jā. Līdz ar to, bet, nu, tur svin, jā.
tur sin, bet pirms, teiksim, atzīmē, jūs teikt, ka tur atzīmē. Nē, viņiem tiešām. Citas tradīcijas, bet, viņiem ir citas nevis tradīcijas. Nevis 8., bet 9. Nu, 9. Nē, viņi drīzāk 8. Jā, bet 9. viņi svin Eiropas dienu, līdz ar to, bet šīs uzvaras diena un Eiropas diena ir ļoti tuvas, jo tas viss ir par otra pasaules beigam un jaunas dzīves sākumu. Jo redzat, ka es šo saskatu, tad ir 8. Maijs, un tad ir skatiens Eiropas virzienā, neatkarīgas Eiropas virzienā, un tad ir 9. Maijs, kas ir skatiens austrumu virzienā, Krievijas imperiālismu virzienā, un tad notiek šī sadursme, un tad ir jautājums, tad ko mēs svinam? Nu, nē, mēs, nu Krievijā mēs tiešām ir... svinam otrā pasaules kara uzvaru. Ne, vai pričom tad Krievija, Krievija arī ir bijusi tur dažāda, bija liberāla, bija imperialistiska, bija tur tradicionāla bija dažāda, bet mēs runājam par sevi, mēs runājam par to, ka mēs dzīvojam nu, kopīga telpa ar Krieviju, ar Eiropu, un te ir 9. Maija visiem gan eiropiešiem, gan Latvijas iedzīvotājiem, gan Krieviem ir ko svinēt. Nu, tad uztaisam referendumu, kur aizliegt kaut ko. Katram Latvijas pilsonim ir jānobalso, kā viņš, teiksim, saskata šos te datumus. Gan 9. Maiju, ja? Kā viņš, teiksim, saskata? Valsti šeit nav jājaucās. Tas nav likums. Tas jā, ir tā, redziet, kā cilvēki pavada redziet, savu personīgo dienu. Līdz ko tas parādās par tādu kā lielu publišu pasākumu ar koncertiem, ar lielu politiķu uzstāšanās, ar dažādu ārpolitiku, teiksim, Krievijas vēstnieku dalībniecību. Tad ir, nu, nolikt ziedus var jebkurš, jā. Jā, redziet, bet par ko viņi noliek? Brīvības pieminekļa tāda paša noteikuma, tur arī jebkurš var nolikt. Arī Krievijas vēstnieks, nu, dažreiz noliek. Bet jūs piekritīsiet, ka karavīri ir jāpiemina savi sēņš. Piekritīsiet, arī es 16. Martā aizēju pie pieminekļa, es nolieku ziedus, tāpēc, ka es pieminu savu vecvectēvu, nevis tāpēc, ka es, teiksim, godinu nacistisko, nu, trešo reiku, jā. Tas pats ir 9. Mājā cilvēki iet un viņi noliek ziedus. Viņi taču, jūs gribētu teikt, ka viņi iet noliek ziedus par režīmu, jo tas pašlaik tā izskatās, ka viņi iet par komunistisku režīmu, redziet? Nu, nē, jūs viņi man par to, ka beidzies otrais pasaules karš, un gan maniem vecvecākiem, gan arī citiem cilvēkiem tas nozīmē daudz lielākas izredzes izdzīvot. Bet kurš uzvarē šo? Prieks. Kurš uzvarē? Un kurš, teiksim, ievēr šo 9. Māju? Otrajā pasaules karā uzvarēja sabiedrotie. Sabiedrotie, bet jā. Kas ievies 9. Maiju Latvijā, kas uzbūvēja šo te pārdaudzos celti? 9. Maijs, protams, viņš nāk no padomju jā, tur laikiem, redziet. Bet tā ir izveidojusies tā tradīcija, un, teiksim, es neredzu neko tur tādu noziedzīgu, ka mēs turpinām šo tradīciju un tur nemainām uz 8. Maiju. Mums ir izveidojusies tāda, nu, labas divas dienas. Pieminam. Jā, Elizabete, sakiet lūdzu, vai 9. Maiju izmanto arī kā politisko instrumentu? Nu, izmanto, jā. Man nepatīk, kad politika izmanto tādus, nu, tā kā tautas dzīves, nu, tradīcijas vai radītus svētkus. Man tas neīpaši patīk, bet tas nenozīmē, ka es nu, to nesvinēšu. Piemēram, olimpiskas spēles arī izmanto visādu attiecību kārtošanai, tur lielu valstis mērojas ar medaļam, bet kaut arī olimpisko spēļu garš ir sportistu sacensība, cilvēku sacensība, bet nu, jā, izmanto. Bet tas tā kā par to var parunāt, bet tas nav pamats atcelt šos svētkus vai mainīt šos svētkus, ka viens vai cits politiķis kaut ko izdomāja, un mums tur jāskrien uzreiz jāmaina savu uzvedību. Edgar, sakiet lūdzu, vai jums ir skaidri iemesli, kāpēc cilvēki Latvijā joprojām svin 9. Maiju? Jā, un es tur saskatu divus galvenos iemeslus. Viens no tā iemesls ir tāds, ka cilvēki pēc otrā pasaules kara, tie, kas, teiksim, palika šeit dzīvot Latvijā, un mēs paši labi zinām, ka statistiski Latvijā pēc otrā pasaules kara bija izveidotas dažādas militāras daļas ar ļoti daudz Latvijā dzimušiem karavīriem, militāru personām, un, teiksim, pēc kara beigām viņi izlēma dzīvot šeit, nodienēt šeit, pēc PSRS sabrukuma viņi izvēlējās šeit palikt un dzīvot ar savām jau izveidotajām ģimenēm. Nē, kādi spēku tieši izveidā palika civilie speciālisti. Kādi ir šie cilvēki, ja, pēc šita otrā pasaules kara? Viņi ir izgājuši cauri PSRS izglītības sistēmai, viņi ir izgājuši cauri PSRS propagandas sistēmai, un kādi viņiem, kas pašlaik notiek viņiem prātā? Nu, viņi redz austrumus, viņi redz kā savu lielo šefu austrumus, kā teiksim, atbrīvotājs, jūs paši, teiksim, caugtos atbrīvotājs, un viņi tikai to vien redz.
Un, teiksim, šīs te nākamās paaudzes, kas ir augušas, viņas joprojām šeit dzīvo, viņiem joprojām ir šī te pat mentalitāte par to, ka austrumi, nu, PSRS, jā, labākie laiki, vecie labie laiki, un tā, tiemžēl, ir taisnība, jo es neko nesaku par es cilvēkiem, kas iet un piemīt. Ne, jūs pats to izdomājat? Es to neizdomāju. Kā visi godinā padomu savienību. Bet redziet, es jums pastāstīšu izcilu piemēru. Nu. Es braucu sabiedriskajā transportā garām šim te saucamajam uzvaras pieminekliem. Ko es tur redzu? Sarkans karoks ar sirfu nāmuru. Tas ir viens. Plakāti ar saukļiem. Na Berlin. Slava Staļinam. Nu, tā tik tā saucamā uzvaras pieminekli vēl parunāsim nedaudz vēlāk. Bet es runāju par būtību kā tādu, par šī te pasākuma būtību, jo nav slikti pieminēt savus radiniekus, bet ir nepareizi, nu, bez mazliet, pirmkārt, glorificēt režīmu, un otrkārt ir noliekt, teiksim, nu, tādā veidā diskreditēt Latvijas neatkarību. Jā, sakiet lūdzu, bet kas ir darāms, lai 9. Maijs nešķiltu sabiedrību? Tas arī ir cieņas jautājums, jo arī piemērs no dzīves. Braucu tajā pašā sabiedriskajā transportā, pretī man sēž vīrs ar šo te Georgu lenti. Ikdienā man patīk ikdienā nesāt cepura Latvijas karodziņu, nu tīri tāpēc, ka es esmu jaunsargs un man, teiksim, patīk šāda te veida apģērbs un es, teiksim, nesāju. Un ko es saņemu no viņa? Viņš paskatās man acīs ar dziļu naidu, parāda, ka viņš man pārgriezīs rīkli. Redziet, un par kādu cieņu mēs runājam, jo mums kā latviešiem, mums kā Latvijas sabiedrībai ir mērķis visus integrēt mūsu sabiedrībā, gan krievalodīgos, gan citus cilvēkus, un mūsu mērķis nav, teiksim, kādus cieļus. Ka integrācija ir divu virzienu ceļš tā jākās, ja? Un kas jādara, lai 9. Maijs nešķeltu, pirmkārt, dažreiz atnākt, paskatīties, kas tur notiek, un bija tādi arī eksperimenti, kad cilvēki latvieši atnāk un saka, nu, ne, cilvēki vienkārši svin, neko viņi tur par okupāciju nerunā, latviešus tur nenolādē un tā tālāk. Tas ir pirmais, un otrais, arī 9. Maijs, ka tradīcija viņa mainās, un tieši tagad mums ir šajā gadā kopā ar organizatoriem, mēs domājam, kā varbūt nu, mainīt šādus vai citus formātus. Līdz ar to, ja kāds nāk tā kā ar labestību, viņš var pat iesaistīties diskusijā par to, kāda veida šo, nu, mainīt šo te tradīciju. Nu, tādā gadījumā, teiksim, ir šis te pasākums, tad uzrakstiet nevis tikai uzvaras dienu, bet arī Latvijas neatkarības iznīcināšanu. Arī uzrakstiet tādu, vai arī piemiņa Latvijas revolūcijas. Ne, nu tik pat, ne, otrais pats, nu jā, nu ja Treša Reiha krišana, jā, viņa, sakot, nu, kā jūs tur, ja jūs 16. Martā aizstāvējas, tad jums jāsaka, bet jā, tur Trešais Reihs vinnētu, tad gan būtu Latvijas neatkarība. Tik pat viņa, tik, ne, nu tik pat viņa nebūtu, jo šī diena nav tieši saikna ar Latviju. Šī diena ir saikna ar visu. Nākamajā raundā un tik tālu viedokļu par 9. Maiju. Jau pēc brieža runāsim par 16. Martu, bet tagad atkal dosim vārdu mūsu novērotājiem. Balsojam! Astoņi cilvēki uzskata, ka jā, 16. Marts un 9. Maijs tiek apzināti konfrontēti politiskiem mērķiem. Un viens cilvēks uzskata, ka nē. Un laiks būra otriem raundam. Un tajā par 16. martu, kad daļa Latvijas sabiedrības piemin kritušos leģionārus, kas otrajā pasaules karā cīnījās pret Padomju Savienību. Tāpēc šoreiz sāksim ar Edgaru. Tikko sarunā par 9. maiju runājām par šādu strīdīgu datumu izmantošanu politikā. Vai tad 16. marta pasākumi pie brīvības pieminekļa nav daļa no politikas? Es uzskatu, ka nē. Un es pamatošu, kāpēc tā domāju. Redziet, piemēram, kā liberāļu partijām ir praids, kā, piemēram, dažādām citām partijām ir 9. Maijs. Man, kā jaunietim, kurš, teiksim, atbalsta nacionalistiski noskaņot partiju, ir 16. Marts. Un tas ir tāpat kā 11. Novembris, tāpat kā 18. Novembris. Šī diena ir vienkārši piemiņas diena. Un es tajā nesaskatu nekādu nacismu glorificēšanu. Es to vienkārši saskatu kā piemiņas dienu, kurā ik viens, tai skaitā politiķi, jo politiķi ir arī cilvēki, var iet un nolikt ziedus, godināt, aiziet uz baznīcu,
aizlūgt par saviem senčiem. Un tiešām, kamēr tas ir Latvijas likumdošanas robežās, kamēr to atļauj Latvijas valsts likums, tikmēr ik viens var iet un atdot savu godu. Un neskatoties to, vai tas ir politiski. Martā nepietiek ar piemiņas pasākumiem Lestenē. Kāpēc ir jārīko gājiens pie brīvības pieminekļa? Redziet, tad es uzdošu pretjautājumu, kāpēc 9. maijā nepietiek ar piemiņas pasākumu kādā no citiem memoriāliem vai kapu kopiņās, un kāpēc ir, teiksim, jāiet pie, pie šīs mums būs. Mums ir uzvaras diena, mums ir tā kā sveira. Un, teiksim, man kā piemiņas diena neskaitās. Tad tas neskaitās, ka es aietu. Ja mums piemiņas diena 8., kad tiešām mēs ejam uz, jā, uz kapiem. Bet redziet, 16. martā, kas ir brīvības piemineklis? Latvijā, tas ir svētākais piemineklis. Jau vārdā, jau šajā nosaukumā iekalt vārdi brīvība. Un, ja teiksim, mēs 16. Marta dalībnieku šos te leģionārus, mēs ejam pie brīvības pieminekļa un mēs godinām viņus par to, ka viņi cīnījās par brīvību, neskatoties uz to, ka viņi bija nacistiskās Vācijas militārie formējuma sastāvā. Jo, redziet, neskatoties uz to, vai šie cilvēki bija mobilizēti, vai viņi iestājās brīvprātīgi, ticiet man, viņus neinteresēja iet un uzvarēt par kaut kādu Vāciju, jo viņi labi zināja, ka tas ir arī, arī represīvs režīms. Ir tāda leģionāriem dziesma. Mēs sitīsim tos utainos, pēc tam tos zili palēkos. Jo vienkārši šis te veids 16. martā bija vienīgais veids, teiksim, mēs pieminam šos leģionārus, un tas bija viņiem, tas bija vienīgais veids, kā kaut kādā veidā atcīnīt mums uzvaru Latvijā. Protams, ka viņiem tika teikts, ja mums būs brīvība. Un, protams, ka viņi ticēja, jo tā bija vienīgā viņu cerība. Cerība iet un cīnīties pēc baigā gada. Un kad viņi saprata, ka kam viņi kalpoja, tur nekas tad, kad viņi saprata, tad karš jau bija beidzies. Jo tad viņi tika represēti. Tad viņi tika nošauti. Jā, Edgars, sakiet, bet kā tad kopumā skaidro šādu neviennozīmīgu attieksmi pret 16. martu un kritiku par nacisma glorificēšanu? Arī, pavisam vienkārši. Austrum mēdī šos cilvēkus, kas teiksim, domā par 16. martu to, ka tā ir nacisma glorificēšana, tur tādā kā burbulī. Viņiem tik stāstīts un viņi klausās. Vienkārši šiem cilvēkiem, nu, viņus tur tādā burbulī, viņiem tiek teicis tas, ko viņi grib dzirdēt. Nē, nu, ja saku, rietumu mēdī arī, nu, drīzāk ar kritiku, ar kritiku pret 16. martu. Jā, bet, tur nav tik viennozīmīgi. Bet sakiet, lūdzu, vai šajā 16. martā kāds ir gājis ar Hitlera portretiem, Vācu laiku otrā pasaules kara dziesmām, ar karogiem, ar svastikām. Nu, neviens, jo nevienam tas nav vajadzīgs. Mēs toleranti, mēs aizējam uz baznīcu, aizlūdzam, jo tomēr mūsu senči. Un mēs pret jūtam piemiņu man nav nekādu, teiksim, iebildumu pret kritušu piemiņu. Tur. Bet kāpēc tad tiek saukt par nacismu glorificēšanu, to es gribētu? Jo tad jau. Nē, es to nesaucu, es vienkārši saku, ka tā, nu, ka tās, ka karojot Trešā Reiha vienībā, nu, tak, pēc tam to, kā svin, nu, nesviniet, godināt, jā, tur kaut kas, nu, tiek tas iespēja nepareizi to saprast, pārprast un ļaunprātīgi izmantot, ir ļoti liela. Tieši tādēļ Latvijā ir politiskie spēki, ir politiskās partijas, kas cīnās par to, lai cilvēki zinātu patiesību. Elizabete, bet ja vienai sabiedrības daļai tā kā atļauj un aizstāv svinēt 9. maiju, tad kāpēc nevar 16. marta aizstāvējiem to darīt arī? Nē, es par kritušu piemiņu man, nu, nekādu pretenziju nav, visa cieņa, tas ir, nu, tas ir normāli un pareizi. Man mazliet, kas man nepatīk, jā, tā godināšana pie brīvības pieminekļa. Manuprāt, tas ir, nu, tur tomēr slēpjas kaut kādi arī citi motīvi. Bet kā es domāju, vai Krievijas mēdija tomēr neatspoguļo tendenciozi? Protams, jā, tendenciozi, jā. Daudz ko par Latviju tendenciozi, jā. Kā es to vērtēju? Negatīvi. Nu, man nepatīk, kad stāsta nepatiesības, bet, nu, tas neietekmē, manuprāt, mums sava uzvadība nav jāvadas pēc kaut kādas ārvalsts mēdījiem. Mums jāpadomā par to, ko mēs svinām, un vai tas, nu, vai tas ir pareizā diena, pareizā svinēšana, pareizais svinēšanas veids. Un šeit jums pilnīgi piekrīt. Mums ir jāvadās pēc mūsu pašiem. Mums tomēr ir neatkarīga valsts, mums ir sava iekārta, mums ir sava likumdošana, sava tauta. Un es jums piekrītu, ka mums ir jāvadās pēc mūsu pašiem. Un jā, bet tad arī, nu, tad arī sarka, nu, latvieši karoja arī sarkanajā armijā, bet, nu, tomēr ir tas nav tas līdzsvars. Un tieši tā, mums ir dienas, kad mēs arī viņus pieminam. Bet redziet, kur ir tā diena? Bet redziet, 16. marts, es jums pastāstīšu par 16. martu konkrēti. Jau nepareizi ir tas, ka to sauc par svinamo dienu, jo tā ir piemiņas diena.
mēs pieminam, godinam, piemiņa nu, godinam, un godināšana. Godinām, tas, viens, tomēr, nu, tas nav tas iet kopā, pieminēšana un godināšana. Jo mēs negodinam trešo reihu, mēs negodinam nacistus, jo neviens latviets viņš nebija, neviņš deva nacistiskās politiskās partijas zvērestu, neviņš nēsāja SS uniformas. Protams, ka viņš palika zem šī nosaukuma, bet šie cilvēki mēs godinam, mums ir gods par viņu. Nu jūs godināt par to, ka viņi tā kā cīnījās par Latviju, ka tas ir tas paraugs, kam jāseko citiem. Tieši tā, tieši Vai tā. Vai tas ir tas paraugs? Tieši tā, ka viņi cīnījās par Latviju, nevis par kādu citu. Man bija vienkārši jāizvēlas mazākais ļaunums, bet vai to godināt? Teiksim, to pieminēt, to man ir visa līdzjūtība, kā tas ir noticis, ka tā ir bijusi traģēdija, pilnīgi noteikti. Bet vai vajag to godināt un teikt, jā, tas arī veids, kā mēs varam Latvijas neatkarību un demokrātiju aizstāvēt? Elizabete, ja no jūsu teiktā es sapratu, ka jums visvairāk nepatīk tas, ka 16. martā cilvēki dodas pie brīvības pieminekļa. Nu, jā. Nu, man nepatīk nu, šī saikne, ka trešā reiha karaspēks varēja kalpot Latvijas brīvībai un neatkarībai. Tā ir nepareiza saikne. Bet 9. maijā taču arī cilvēki dodas pie tā saucamā uzvaras pieminekļa. Jā, bet 9. maijā kaut arī pret Padomju Savienību ir daudz tā kā, pārmetumu, bet tomēr nu, viņi bija nu, tā pareizajā pusē, kas jā, tur pilnīgi atšķirīgi, pretrunīgi, sabiedroti vienojas kopā, lai cīnītos nu, pret ļaunumu. Nu, šādā ziņā nu, mums 9. maijā paveicas bijām nu, tā kā, pareizajā pusē un līdz ar to bet, ir morālās tiesības arī svinēt, nu, ir tīpaši tāpēc, ka nu, tas ir saistīts arī ar Eiropas dienu ļoti tuvu. Un tagad iekāpēt manās kurpēs un iedomājieties. 9. maijs, ar ko man asociējas? Tātad pēc Pirmā pasaules kara manam vectēvam tika piešķirta zeme, kur viņš kopa, izveidoja lielu saimniecību, bija zirgi, bija govis un tā tālāk. Vēlāk šo saimniecību nodeva manam vecvectēvam, kas Ūmeņa laikos bija aizsargs. Jā. Redziet, nomainoties varai, šī te komunistiskais režīms atņēma manam vecvectēvam gan zirgus, gan citus lopus, gan izradēja visu māju. Vēlāk viņam brauc pakaļ, lai viņu izsūtītu, jo viņš bija aizsargs. Nu, Ūmeņa laikos viņš bija aizsargs un viņš sargāja savu valsts stāvēt ir rīzes piemnekļi. Redziet, vienīgā lieta, kas viņu izglāba no šī te visa, bija tas, ka viņš bija aizgājis uz veikalu pēc cigaretēm. Un ja viņš nebūtu aizgājis pēc cigaretēm, tad visticamāk es šeit nestāvētu. Un jā, tieši bet, man 9. Bet kā jācīnā, nu teiksim, ar ļauno komunistisku režīmu cīnīt, nu vai jācīnās, nu tā kā atbalstot nacistisko režīmu. Tā bija traģēdija, ka kā tavam vecākam bija tāda izvēle. Bet tā, tas sakot, šodien, mums šodien jāizdara secinājumi, kas no tā izriet, kā mums dzīvot tālāk, vai tu saviem bērniem pateiksi arī tāpat, ja ir divi ļaunumi, izvēlies to, kas ir pret krieviem vai vēl kaut ko. Nē, nu? Ir divi ļaunumi, ir divi ļaunumi, un viņi paliek divi ļaunumi, un mēs esam Latvija. Ir divi ļaunumi, un mēs esam Latvija, un mums nav jābūt nec vienā pusē, nec otrā. Mums ir Latvija, mūsu kultūra, mūsu svētki. Un, protams, ka, ja kāds iet pieminēt vienu vai otru, tāpēc, ka viņam tur ir bijis vectēvs vai kāds cits radinieks, tas ir normāli. Tas pieminēt, ir pilnīgi normāli, man nav nekādas. Bet es šeit vienkārši vēlos atsauties. Jūs sakiet tā, ka 16. martā nu, mēs nedrīkstam godināt, bet tajā pašu laikā jūs drīkst godināt 9. maijā. Jūs varat uzvest dienu. Mums paveicas, jā, jo Hitlers bija sliktajā. Nu jā. Tad ieteiksim, man blakus tā draugs un viņu aizved prom, un man ir nē, tas nozīmē, ka man paveicās. Nē, es neatbalstu Padomju Savienību. Man arī ļoti daudz pretenziju pret to. Bet man ir prieks, ka otrais pasaules karš ir beidzies, un, nu, manuprāt, pasaule ir kļuvusi labākā pēc tā pasaules kara. Ar visām šausmu lietām, kas bija Padomju Savienībā, ar visām bēdām, kas arī bija rietumos atjaunošanos gados, jā. Vēl labs jautājums, kā dzīvot tālāk un vai iespējams tā aizvadīt 16. martu, lai tas nešķeltu sabiedrību? Jā. Jā, tā ir piemiņas diena, ja mēs pieminam savus kritušos, tā noteikti nešķiļ sabiedrību un nav nekāda morāla tiesību tur cita armija karojošiem pēctečiem pārmest kaut ko par to.
Bet redzēju, šeit vieta runa par pieminēšanu. Jo sāk no sāk gal šī diena bijusi kā piemiņas diena. Tas, ka es pateicu godināt, ir vienkārši manā izpratnē godināt. Tas, ka, teiksim, es to sāku, nenozīmē, ka tā ir. Es runāju par piemiņas dienu. Nē, jūs nu, jūs, arī jūs tur stāv tie Latvijas kārogi. Jūs tā kā, nu, jūs pasitrojat, ka viņi, ka jūs viņus godināt tāpēc, ka viņi cīnies par Latviju. Un jūs sakat, ka tāda veida cīnieties par Latviju ir pārreizi un labi. Bet redziet, ar to jūs sakat tā, nu, tas ir kā uztver konkrētas sabiedrības grupas. Redziet, 16. Marts kā piemiņas diena, kad mēs pieminam tāpat kā 11. novembrī. Ir vienkārši piemiņas diena. Tas, kā atsevišķi sabiedrības grupas uzskata, ka tas ir nepareizi, nu tādā, nu tikpat labi izsvītrojam 18. novembri, jo mēs pieminam mūsu Latvijas neatkarības dienu. Bet ar 18. novembri ir viss ir pilnīgi skaidrs. Tās ir demokratiskas valsts veidošana, tur ar vērtībām viss ir pilnīgi skaidrs, ar tur, kā, nākotnes perspektīvām arī pilnīgi skaidrs. Tur, man liekas, tur nav kur piekasīties. Bet redziet, es saku vēlreiz, ir atsevišķi sabiedrības grupas, un tā ir viņiem problēma. Mums nekad nav bijusi problēma ar to. Nē, man interesē, ko jūs sakat mūsdienām. Ko jūs sakat mūsdienām? Nu, tā ir mūsdienās, un teiksim, ir šie cilvēki aizbrauciet uz Boldrāju. Paskatieties, kā cilvēki tur ir. Nē, nu ir dažādi pajautājiet cilvēki. Viņiem, tieši tā dažādi, bet pajautājiet viņiem, nu, ko jūs domājat par 16. martu? Viņš saka, ņet. Nu nē, un redziet, un tad arī tas jautājums, nu kā mēs varam vispār panākt kaut kādu vidusceļu, kā mēs varam panākt kaut kādu sapratni, ja šie cilvēki, nu, viņiem ir nē un viss. Nē, un viss, un viņiem tu pats pajautā par 18. novembri? Nē. Nav tik, nē, socializētas sataujas. Nē, protams, tu vari atrast visādus cilvēkus, un kas, kam ir sliks garostāvoklis, kas ir pret visu, arī pret valsti, pret, nezinu, saviem draugiem, visko. Bet, ja mēs skatāmies socioloģiski, tad 18. martu un 18. novembri svin gan latvieši, gan krievi. Tur nav, tur nav polarizācijas. Nu, tieši tā, bet iedomājieties, es esmu bijis 9. maijā, es esmu gājis un paskatījies. Jā. Jūs iedomājieties, kā cilvēks man skatījās? Par to, ka man bija šī cepura. Es viņu ikdienā nesu, es iedomājos, kā uz mani skatījās. Es piekrītu, ka mums sabiedrība ir polarizēta viedokļi par šo, un ir arī naids par šo, bet nu, jautājums, vai jūs esat gatavs kaut ko darīt, vai jūs vispār esat gatavs pieņemt, ka 9. maijā ir ko svinēt. Ja mums šīs dialogs nav iespējams, nu, ko tad runāt par tur veidiem, par to, kāds tur čībi paskatījies, vēl kaut ko, nu? Tāda veida. Paldies jums par jūsu viedokļiem. Un lūk, vēl papildu argumenti par labu vai tieši pretēji tam, kas un kādiem mērķiem izmanto Latvijas sabiedrībā pretrunīgi vērtētos 9. maiju un 16. martu. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Balsojam! Paldies par balsojumu. Un, kā redzam, viedokļi nav mainījušies. Vairākums liecas piekrist tam, ka 16. marts un 9. maijs tiek apzināti konfrontēti politiskiem mērķiem. Bet mums ir laiks trešajam raundam. Būru sarunu par šiem karstajiem datumiem Latvijas sabiedrības kalendāros turpināsim ar trešo būra raundu, kurā diskutēsim par tā sauktā uzvaras pieminekļa likteni Pārdaugavā. Elizabete, kā jūs vērtējat diskusijas par pieminekļa likteni? Ierosinājumu to tur likvidēt es vērtēju tikai kā naida izpausmi un pret daļu Latvijas sabiedrībai, kam šī ir svarīga un svēta lieta. Nezinu, ko vēl pateikt. Naids ir naids, nekā citais tā nestāv. Bet par to, ka pie pieminekļa plāno, vismaz domā par to, ka vajadzētu uzlikt, ka tas ir okupācijas piemineklis. Tas, nu, jā, tas arī tas mērķis kaitināt kā dalībniekus, kas šajā tie brīdī par okupāciju nedomā, kas domā par tagad plašākajai mēroga, ko šis datums nozīmē visai Eiropai, visai pasaulē. Nu, tas ir, jā, tā kā, nu, kā jums sabojāt svētkus. Es jau pateicu, ka šis datums, viņš ir svarīgs visai Eiropai. Tur nav tādi Latvijas konteksti. Tas ir tāpat kā, nu, Ziemassvētki arī neko neatnesa Latvijas neatkarībai. Jā.
Vai mums Ziemassvētku pieglītis arī jāpierakstā? Ziniet, Latvija vēl nebija patstāvīgā valsts, un līdz ar to nu, tur jūs tā, to svinat tā pieklājīgi. Nu, nē, tas ir, nu, tur ir cits konteksts, tur ir cita svinēšana, un es vēlreiz saku, mēs varam, mums vienkārši jārunā, vai vispār 9. maijā ir ko svinēt, un tad mēs varam domāt, jā, ko darīt šajā vietā. Bet jā, ir vēlme to dabūt to pieminekli, nost sabojāt svētkus, tur nu, arī kolēģim ir politiskie tā kā biedri, kas Saima katru gadu panāk, kā tur vēl var sarežģīt šo te svinēšanu, ko vēl tur var aizliegt. Nu, tas ir tas tā kā, vēl viens solis šajā virzienā, ko aizliegt, kā nokaitināt cilvēkus, un tas viss ir, nu, tas viss ir nepareizi, jā, ļoti negatīvi pret to izturos. Edgar, sakiet, bet kāds ir jūsu viedoklis? Vai un kāpēc jānojauc piemineklis? Kas ir tomēr svarīgs lielai sabiedrības daļai? Vai tomēr tikai pareizai sabiedrības daļai tiesības lemt, kurus pieminekļus atstāt? Pirmkārt jau nedalīsim sabiedrības pareizajās un nepareizajās. Ir kāds, kas šo valsti izveidoja, mums ir jāsako viņu ideāliem. Nu, mēs nedrīkstam dalīt kādu pareizajā vai nepareizajā, ir vienkārši Latvijas sabiedrība. Otrkārt, par kādu lielu sabiedrības daļu mēs runājam? Es neesmu redzējis reālu referendumu par to, kur ir iesaistīti visi Latvijas iedzīvotāji, kur ir bijušas balsošanas 200 000, par to. 200 tūkstoši piedalās. Jā, bet tas ir piedalās, bet tur ir, tai skaitā ir ārzemnieki, ārzem politiķi. Nu, mēs nevaram tā viennozīmīgi teikt. Nu kā, nē, es pats esmu redzējis. Krievijas vēstnieks ir pārstāvis. Nu, jā, cik viņi tur ir? 10 cilvēki? Jā, bet tikai 200 tūkstošu fonā. Nu, padomājot. Tas ir viens. Otrs, es jums pastāstīšu piemēru. Nu, kā jūs uz to skatāties? Jūs mājās ienāk svešs cilvēks, izkalpina jūs, pēc tam ienāk cits svešs cilvēks, piekauj visu jūsu ģimeni un par godu tam uzceļ pieminekli. Ko atšķirās valsts no mājas? Jums ir prieks, kā otrajā pasaules kara sabiedrot ir vinējuši, vai nav? Tauta no ģimenes, ar neko neatšķirās. Vienkārši lielumos. Un tāpēc arī es vienkārši atvinojos, kāpēc man būtu jāiet un vispār jāatļauj būt tādai būvei, kas man simbolizējas ar manas ģimenes piekaušanu. Nu, tāds simbolizēt citu otrajā pasaules kārā. Man kā Latvietim šīs valsts pilsonis. Kā jūs esat Eiropas Savienība, jums arī tas nu, tā kā traucē? Bet es neesmu Eiropas Savienības kaut kas, es esmu Latvietis. Un man blakus stāv latvieši, kuri domā tieši kaut kā. Nē, ja jūs sakat, tas, kā mēs esam Eiropas Savienība un arī tur NATO, jūs arī ļoti tā kā abižo un jums ir bēda par to. Jā, jūs serojat par to, tad es saprotu. Jā, visi svešinieki, kas nav latvieši, visi prom ar saviem arī, nu, Ziemassvētkus arī varētu dabūt prom, lai īsti latviešu kaut kādi svētki, ja tādi, nu, tur dievturi kaut kādi. Jūs runājat par svētkiem, es runāju par piemineklis. Nē, nu, tas ir kopīgais konteksts, nav ot viens piemineklis, un es kā tur, nezinu, tur valdošas partijas pārstāvis, kā es uz to skatos, kā saimnieks. Nē, nav tā. Pirmkārt, mēs visi dzīvojam kopā, otrkārt, ir lielāks konteksts. Šiem svētkiem, šiem datumam ir nozīme pasaules vēsture. Un jums jāpasaka, kāda jūs attieksme pret pasaules vēsturi, nevis tikai par to, ka es esmu šeit saimnieks. Jā. Jo 30 gadus mēs esam neatkarīga valsts. Ar savu, kā jau es teicu, savu likumdošanu, ar savu, savu vārdu šeit. Un tas, ka ir Eiropas Savienība, ir Eiropas Savienība. Tas, ka mums ir blakus austrumkaimiņi, Krievija, citas valsts, ir austrumkaimiņi. Bet Latvijā mēs esam latvieši, jā, mums ir mūsu sabiedrība, mūsu tauta, mūsu likumdošana. Nu, no, kā Ziemassvētkus, nu, tie arī nav īsti latviešu svētki. Jā, bet redziet, kā jūs varat saistīt 9. maiju ar Ziemassvētkiem? Ja Ziemassvētki ir kristīgi svētki, konteksts, jā, lielāks konteksts. Jā, jo kristietība ir lielāka par Latviju, jo kristietībai būtībā, nu, ir vienalga, ir Latvija vai nav. Nu, tā, nu, tā, nu, ka var arī pateikt, ko viņi tik naidīga pret mums Bībele, nekas nav rakstīts par Latviju. Nu. Bet redziet, kā, nu, es saprotiet, tas ir viens Bībele un viss tālāk tādas lietas par Ziemassvētkiem, nu, tas ir par kopību, par saticību, un tad ir 9. mājas. Jā, 9. mājā mēs arī kopību un kopība, saticību un mieru. Saticība, un ziniet, cik cilvēki ir priecīgi, nu, krievu cilvēki, cik viņi priecīgi, ja tur redzēt latviešus. Redziet. O, lūk, arī latvieši ir ar mums, tur ir saticība. Ja jums tie svētki, saucamies svētki, ir tik ļoti svarīgi, nozīmīgi. Nopērciet biļetes, vilcienu biļetes vai avio biļetes uz Maskavu. Nē, tas pāris dienas iepriekš. Es iesaku aizbraukt pāris dienas iepriekš. Izstaigājiet Maskavu, izbaudiet. 9. maijā aiziet sarkano laukumu, paraudiet, padziediet.
Bet ko es varu ieteikt, ir biļetes apakaļceļam varat nepirkt, vai arī iepērkat, ja pērkat pāris dienas tālāk. Nu, tas kā demokratisku Latviju, jā, mēs esam saimnieki, tāpēc, jūs brauciet prom, nu tā nedēļ, nē. Nē, mēs pārstāvam uz savām tiesībām, dzīvojam demokratiskajā valstī, tā nedēļ. Edgars, sakiet lūdzu, vai redzat, ka diskusija par pieminekļa likteni mūsu sabiedrībā vispār kādreiz varēs pielikt punktu, ja tas netiks demontēts? Redziet, neesmu dievs, nemāku pateikt, bet tas, ko es noteikti zinu, ir, ka šī ir bijusi gadiem ilga diskusija, un tā noteikti būs, neatkarīgi no tā, vai šis piemineklis te ir vai nav. Jo ir atsevišķi orgāni, kas vienkārši to izmanto kā savu politisko instrumentu, kā jūs teicu, lai mazinātu krievlodīgo integrāciju mūsu sabiedrībā. Un tāpēc es uzskatu, ka šis jautājums, protams, ka nekad netiks atrisināts, jo kādam ar vāru viņš kādam netiks atrisināts. Kādam pilnīgi vienmēr noti. Būs izdevīgi šo jautājumu pacelt. Un kur mēs vispār varam runāt par tādu kā savu veidu cieņu, jo vienkārši ir tas, kādam tas ir kā politiskais instruments. Un kādu likteni jūs redzat piemineklim? Es uzskatu, ka agrē vēl šī būve nebūs tur vairāk. Un es domāju, ka tad, kad Latvijas sabiedrība sapratīs, ka tā tur nav jābūt, tad viņa arī nebūs. Bet es pārsteidzīgi nevērtēju, jo es neesmu dievs, es to nezinu. Bet vai jūs domājat, ka cilvēki tik un tā nedosies tajā parkā? Cilvēki atradīs vienmēr, kur doties. Un interesanti ir tas, ka Latvijā ir vairāk nekā 600 padomju armijas memoriāli, pie kuriem var doties. Un tiešām cilvēki nezin, kāpēc izvēlas doties pie šīta te. Un es uzskatu, ka nu, pat ja šis te nebūs... Nebaga, jūs skatāt, ka pie uzvaras pieminekļa tas ir tikai jūsu tiesības, kad citi pie cita pieminekļa, nē, tur mēs viņiem gan pamācīsim, kas un ko darīt. Nē, tas ir vienkārši mans redzējums šajā visā. Un jūs turklāt jūs ar vāru, jūs gribat to risināt ar vāru. Bet tāpēc es saku, tā esmu referendumu. Jā, jūsu partija ir vienmēr ir valdības, jā. Bet ko jūs tagad piedāvājat? Mēs ar vāru šitos te dabūsim, nezinu, tur latviskumā, mēs viņus pāraudzināsim. Nu, tas izklausas pēc, atvainojiet, tas izklausas pēc trešā reiķa. Kā jūs teicu, mēs esam demokrātiski valsts. Bet ko jūs tāstas, tā nav demokrātiski valsts. Taisam balsošanu. Atvainojiet, viens ir mazākuma tiesības arī tiek cienītas demokrātiskajā valstī. Bet jūs pajautājiet, es nezinu, par to pašu 16. Martu šiem cilvēkiem, kas iet uz 9. Māju. Nu, tad pajautājiet, viņi teiks, nu, gāži nos brīvs pieminekļi. Pagaidiet, bet tie paši 200 tūkstoši cilvēki var atnākt 16. Martā pie brīvības pieminekļa un sabojāt, sakot, jums svētkus ar masu. Viņi to nedara. Viņi to nedara. Arī 200 tūkstoši cilvēki vairs nedodās. Ir krietni mazāk. Nu, 250 tagad, kad bija pandēmija, nu, bija ap... Bet es neatceros. Nu, bija 11 tūkstoši bija, vai nu 50 nebija. Nu, diezgan daudz, cilvēki nāk tāpat. Nē, es vienkārši gribu pateikt, ka, nu, ko mēs darām. Jūs tagad sakat, mēs jūs piespiedīsim, tur to izjauksim, to aizlieksim. Nu, nē, tā, teiksim, atstājiet mūs mierā un... Nu, bet sakot, jautājums ir tāds, ja, kāda mums pirmkārt ir... Mums, teiksim, kam ir vārds šeit šajā valstī? Jā, visiem cilvēkiem, visiem Latvijas cilvēkiem ir vārds. Bet tas, ka, teiksim, Rīgā dzīvo, nu, procentāli nepateikšu cik, bet skaidri, procentāli vairāk krievlodīgi iedzīvotāji, tas ir vairāk kā skaidrs. Bet, teiksim, tā ir problēma? Ja mēs, tā ir problēma, ka viņi dzīvo? Jūs tā tagad pavēršat to, bet nē, nekad es to neesmu teicis kā problēma. Es uzskatu, ka mums ir jāintegrē viens cilvēks Latvijā, lai mums būtu spēcīgi valsts. Jūs nedomājat, ka integrējoties, jums ir kaut kā jāizprot arī, nu, tā otra nē, puse. Tāpēc es saku, darīt, nu, es necenšos panākt savu, ka mums tagad viņš ir jānovāc šis piemineklis, saucamais piemineklis, es to gan tā nesaukt, bet es vairāk runāju par to, tad, ja mums tas ir svarīgs jautājums, ja mums tas jautājums sāp visiem, nu tad taisam, es nezinu, referendumu, taisam nu, lai, balsošanu. Iespējams, ka vairākums var pārvarēt mazākumu. Jā, iespējams. Diezgan karsta diskusija. Ar šiem argumentiem noslēdzam šo viedokļu kārtu un atkal vārds mūsu novērotājiem. Vai 16. Marts un 9. Maijs tiek apzināti konfrontēti politiskiem mērķiem? Balsojam! Paldies par balsojumu. Kā redzam, novērotāja attieksme nav mainījusies. 8 cilvēki uzskata, ka 16. Marts un 9. Maijs tiek apzināti konfrontēti politiskiem mērķiem. Un viens cilvēks uzskata, ka nē. Un mums ir laiks būra noslēguma raundam.
Elizabete un Edgars Kristaps šajā būra duelī diskutē par diviem datumiem kalendārā – 16. martu un 9. maju. Kā dzirdējām, argumentu daudz un tie ir dažādi. Bet vai iespējams panākt kādu kopīgu izpratni un atzīšanu, ka kādai no sabiedrības daļām šie datumi ir nozīmīgi? Elizabete, Edgar, vai bijāt par kaut kādām lietām vienisprātis? Es domāju, ka mēs bijām vienisprātis par to, ka piemiņas diena gan 16. marta, gan 8. un 9. marta ir kā, cieņas vērta un pareiza parādība. Jā, nu es piekritīšu tam, ka tas kaut kādā mērā, nu, teiksim, 9. maijs varbūt kā piemiņas diena, un es uzskatu, ka tai tad ir jābūt piemiņas dienai, nevis uzvaras dienai. Es uzskatu, 16. marts ir piemiņas diena. Nu, tas mums bija kopīgi, ka mēs nācām pie šī secinājuma, ka neskatoties to, kāda ir bijusi kaut kāda konkrēta vēstures, kāds konkrēts vēstures konteksts, mūsu kaut kādi varoņi, nu, viņi ir jāpiemin, jo es arī esēju pieminēt savu vecas tēvu un teiksim, citus cilvēkus, kas ir cīnījušies. Tā kā es uzskatu, ka varbūt nu, tas, ka tā ir piemiņas diena, tad mums kaut kāds tas savējais kopīgais viedoklis arī ir. Jā, un sakiet, kā jūs domājat, vai pienāks tādi laiki, kad gan 16. martu, gan 9. maiju tā sabiedrības daļas varēs svinēt un sabiedrība nebūs sašķelta? Es domāju, jo vairāk demokrātijas, jo vairāk izpratnes par cita pieņemšanas, jo lielākā ir izredzes, ka gan 16. maijs, gan 9. maijs varēs svinēt un bez naida vienu pret otru. Tāpēc es domāju, ka tas ir iespējams. Es domāju, ka tas ir laika jautājums. Nāks laiks, cilvēki sapratīs, kādā valstī viņi dzīvo, kādas ir valsts vērtības, kādas ir svinamās dienas, ko mēs pieminam un ko mēs svinam. Jā, kā tik pāraudzināsim, jā. Un pienāks laiks, cilvēki sapratīs. Es nemāku spriest, jo es īsti pat nezinu, jo tas viss ir atkarīgs no, teiksim, no pašiem cilvēkiem, no pašas sabiedrības. Vai sabiedrība būs sašķelta vai nebūs, cik ļoti paši cilvēki ļaus viņus integrēt mūsu sabiedrībā, nu, un skatoties pēc visa tā, tikai tad mēs varēsim spriest, kā būs. Paldies jums par viedokļiem, bet mūsu sarunā tūlīt klāt nāks vēl daži argumenti. Tie pirms novērotāju galīgā balsojuma šajā reizē. Savu viedokli par šo datumu izmantošanu un uztveršanu jau tūlīt paudīs Jānis Sārs, NATO izcīlības centra vadītājs un Mārtiņš Kaprāns. Komunikācijas zinātnes doktors un pētnieks Latvijas universitātē. 16. marts un 9. maijs ir divi datumi, kas ir pastāvīgi un ilglaicīgi bijuši Latvijas sabiedrības dienas kārtībā, taču ar zināmu tendenci zaudēt to savu temperatūru un to karstumu, jo salīdzinājumā ar notikumiem, kas, piemēram, risinājās vēl pirms 10 gadiem, var redzēt, ka Latvijā šie notikumi ir bijuši tendenci mazāk tracināt sabiedrību. Tas, ko var redzēt pašlaik arī un ko parāda mūsu paši pētījumi, ir, ka kopumā gan attiecībā uz 16. martu, bet varbūt mazāk attiecībā uz 9. maiju pieaug tā sabiedrības daļa, kurai vienkārši ir zināmā mērā ignorance pret šiem notikumiem. Un tā īpaši pēdējo 5-7 gadu laikā ir tā kāpusi un augusi visu laiku šī kādā ziņā vienaldzīgā sabiedrības daļa. Un uz viņu fona, protams, paliek tādas nelielas, bet ļoti monolītas un kaut kādā ziņā motivētas interešu grupas, bet tiešām nelielas salīdzinoši, kuras tomēr saglabā šo te ļoti noteikto un kādā ziņā nepiekāpīgo pozīciju, kā skatīties Latviju otrā pasaules kara laikā un kā interpretēt Latvijas otrā pasaules kara vēsturi. Tagad pašu laiku mēs redzam, ka tieši uz šo te pieaugošo vienaldzīgo daļu izceļās tā daļa, kas grib ļoti skaidri un kādā ziņā varbūt kareivīgi turpināt aizstāvēt savu versiju par to, kas ir Latviešu leģions vai kas ir 9. maijs un kāpēc Padomju Savienība ir uzvarētāja valsts, nevis viena no valstīm, kas okupēja Latviju.
Devītais maijs savā ziņā, manuprāt, Latvijā ir tāds daļas no sabiedrības identitātes notikums, ar kuru viņi, teiksim, meklē savu identitāti. Un, protams, šo notikumu ļoti izmanto Krievija, kuras, teiksim, varas stāstā, jeb narratīvā uzvar otrā pasaules karā ir kļuvusi par centrālo elementu, kas, nu, tā kā centrālo identitātes elementu, un tāpēc arī, nu, tas ir tik svarīgs, un tāpēc arī, nu, teiksim, tā saucamie krievalodīgie citās valstīs, nu, caur šo identitāti tiek vilkti apzināti vairāk šajā Krievijas apziņas un ietekmes sfērā. Savukārt, 16. marts, kā atceres diena, protams, tiek izmantots kā tāds konfrontējošs elements no Krievijas puses, kā mēģinājums pierādīt, ka Latvija ir fašistiska valsts. Nu, viņiem arī sen jau šāds vēstījums par Latviju saviem iedzīvotājiem ir bijis un mēģina maksimāli interpretēt to šādā veidā. Latvija noteikti piedzīvos to mirklī, ka cilvēki vairs uz šiem datumiem, teiksim, neskatīsies kā uz konfrontējušiem, bet kā daļa no vēstures, bet vai, nu, teiksim, mēs vai es savā dzīves laikā to redzēšu, es esmu diezgan skeptisks, varbūt dziļās vecumdienās. Lūk, šādi ir mūsu ekspertu viedokļi. Bet tagad vēršos pie jums, novērotāji. Vai jūsu domas pēc nu pat dzirdētā ir mainījušās? Pēdējā iespēja nobalsot. Fināla rezultāti. 8 cilvēki uzskata, ka jā, 16. marts un 9. maijs tiek apzināti, konfrontēti politiskiem mērķiem. Un viens cilvēks uzskata, ka nē. Elizabete, Edgar, paldies jums, ka bijāt kopā ar mums būri. Manuprāt, tā bija tiešām vērtīga viedokļu apmaiņa. Mēs būri uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli. Taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu sarunāties un ieklausīties. Šajā reizē saku jums visu labu. Tiksimies jau pavisam drīz būrijā.